Tātad, kad uzņēmējs Normunds Frīder. Laikā būvēto mehānisko darbnīcu sienās un atjaunotās Latvijas laikā renovētās telpās, kalna darbnīcās, iekārtojusies otra lielākā pagasta ražotne Sijā Panda-Panda. To pirms 10 gadiem izveidojas divi uzņēmēji Normunds Frīde un Ilze Lūgale. Uzņēmuma nosaukums precīzi apraksta to, ko tā ražo, izmantojot Panda-Panda tehnoloģiju, vecajā Panda ievietot tādas platformas akrila ielikumi. Un kā platformā forma, ir šim uzņēmumam gan visas populārās PSS laika, gan arī koļu vānu formas. Kā tas notiek? Jūs redzējāt tā, ka tā lāksni uzkarsē ar vaku presi piesūts vēlamajā formai. Tad tās apakšu nostiprina ar stiklus čievis sklāju. To visu veids trīs uzņēmumi darbinie, visi ar Kalačkodiem, Raimans Pendis, Gunārs Stepiņš un Andris Rakevičs. Savukārt ar vānu ielikšanu mājokļos darbojas otrs ražotājos reģistrētais uzņēmums Sijā Ilstone. 100 vannas mēnesī tiek uzstādīts Latvijā, bet 2-300 Polijā, arī Lietuvā, Igaunijā. Uzņēmuma apgrozījums status ar 200 tūkstošiem eiro gadā, un par pandēmijas laikā uzņēmums neatspājās. Tāpēc, kā saka uzņēmējs, visi iesveidās mājās, sāka remontēt un mainīt vannas. Gadā uzņēmums saražo apmēram 2500 vannas ielikumus, taču izgatavo arī pilnīgi jaunas vannas. Vanna vannā eksperimentē, kā redzat, pēc pamēģinā izgatavot pirmo sūku dēļu. Finansiāli varētu atļauties eksperimentāli ražot šādu dēļu, ja pašlaik trūkst meistaru, kas varētu rasīt formu. Rudenī Rīgas tehniskās universitātes studenti tika iesaistīti projektā, kurā viņš savēda uzņēmēja. Un pāris mēnešos studenti uztaisīja formas sagatavas arī vannā, konkrētāk subdēļu. Un vēl jāpiestrādā tikai pie tā, lai dēļas jūtu vieglāks un Normunds Frīde soli to pavasarī pabeigt. Pa druskai ejam uz priekšu, tā saka uzņēmējs. Gada uzņēmējs Normunds Frīde. Bet tad es nedaudz padomāju, es saprotu, ka tas sanāc nejauši, bet principā man šogad ir divi gada skaiti apaļi, tad 20 gadi vannākā dibināta. Un faktiski 15 gadi, kopš mēs esam Lielaucē. Aplauti, labi! Tas mums ir dubultīgs pārsteigums par to nomināciju. Nu ko, mums te patīk, te ir forši, cilvēki, atsaucīgi, draudzīgi un turpināsim strādāt daudz kaut kādu pienesumu mēs Lielaucē un labi strādāt Lielaucē.